Pulkstens ir viens naktī, ģenerāla mēģinājums Daugavas stadionā ir noslēdzies. Skatītāji ir aizgājuši, bet dalībnieki gan negrasās doties prom. Bilde būs skaista? Jā, noteikti. Ģimene taču sabrauks skatīties. Pieci deju svētki, vai tie jaunie jūs var apdejot, vai jūs pieredzi pārspējīs? Nu, var jau, var jau. Nu, nav jau vesmās kustības, kas kādreiz jaunībā ir. Atpēc kādi viņi spriga, nu, lēkās, smuki. Mēs jau to vairs nevaram. A ko tie jaunie nevar? Nevar. Nu, bišķi disciplīna noteikti. Vai šie jums pirmie deju svēti? Vai, nu nē, es no 73. Gada. Ar jūs? Ar es neatceros. Nu, tie nav mani pirmie. Bet, nu, nav no 73. Gada, vai ne? Nav gan. Tas ir varbūt tas, kas jauniešiem pietrūkst. Tā jau visi mums stāsta, viņiem, ka viņi varani. Viņiem nekas nepietrūkst. Viss ir labi, viss ir skaisti, nekas nevar pietrūkt, ja dejo. Tad jau tie, kas nedejo, tie vienkārši jāsāk dejot. Nu, pēdējais laiks. Pēc šodienas nogurums ir? Nē, nav vairāk. Iepriekš pārgāja, pārgāja, jā. Pārgāja nogurums. Vai jums šie pirmie deju svētki? Man ir otrie personīgi. Tikai. Kā tā? Nu tā. Cilvēks nodzīvojis 55 gadiem, skatās, ka meitas dejo no 4 gadu vecuma. Un kaut kā iemetās āķi tūpā un lūdzu. Ģenerāli mēģinājums ir izdevies. Dejas ir saliktas brīnišķīgas. Nu jā, patīkam. Un pie reizes ir žēl, kad man tie būs pēdējie dziesmu deju svētki. Es tā noskatījos, šodien es dejoju senioru deju kolektīvā. Noskatījos uz jaunajiem un tur ar savām mūsu kolektīvu meitām teicām, nu jā, ko tu jaunam padarīsi, lai viņas dejo, lai viņi dejo tālāk. Gan jauni, gan pavisam jauni dalībnieki saka, ka uz šīs zaļās deju grīdzi visi koncerti būs ļoti, ļoti krāšņi. Dāvids Frenenfalds, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.